Šovakar raidījumā karavīri Krustpils pagastā trenē medicīniskās evakuācijas spējas. Jēkabpiliešiem lieldienas saistās ar olu kaujām, ripināšanu un krāsošanu. Jēkabpils novada Krustpils pagastā norisinās medicīniskās evakuācijas mācības, kas ir daļa no NATO daudznacionālās brigādes Latvijā plānotā mācību cikla. Mērķis ir pilnveidot medicīniskās evakuācijas spējas realitātei pietuvinātos apstākļos. Šobrīd mēs tikko esam saņēmuši pacientu atbilstoši scenārijam, kuru mēs izspēlējam. Zviedru ātrā palīdzība ir nogādājusi pacientu mūsu vienības medicīnas punktā, kur mēs nodrošinām pirmā līmeņa medicīnisko aprūpi priekšējā kaujas zonā. Mācību laikā tiek trenēti visi medicīniskās evakuācijas posmi, sākot no ievainojuma gūšanas līdz brīdim, kad pacientu iespējams nogādāt ārstniecības iestādē. Tādēļ vingrinājumos tiek pilnveidots arī ievainoto transportēšanas process. Militārās tehnikas pārvietošanās un mācību munīcijas izmantošana rada gan īslaicīgus satiksmes ierobežojumus, gan pastiprinātu troksni. Tādēļ NATO sabiedroto valstu karavīri ir pateicīgi iedzīvotājiem un pašvaldībai par sapratni. Vadošie šajā vingrinājumā ir Zviedri, bet pārstāvētas ir arī citas valstis. Uz vietas mums ir aptuveni 105 personāla sastāva karavīri, tāpēc tas ir salīdzinoši liels vingrinājums. Medicīnas vienību pārstāv 65 cilvēki. Apmēram 22 karavīri no Zviedrijas bruņotajiem spēkiem. No daudznacionālās brigādes ir vēl aptuveni 30 karavīri. Piemēram, mums palīdz arī Polijas karavīri, ne tik daudz medicīnas jomā, cik organizatoriski, lai nodrošinātu vingrinājuma norisi. Pasākumu atbalsta Zemesardzes 56. kaujas nodrošinājuma bataljons, kura atbildības teritorijā notiek darbības. Šādi vingrinājumi ir ļoti svarīgi, lai nepieciešamības gadījumā iespējami tuvu notikuma vietai varētu sniegt neatliekamo palīdzību un stabilizēt pacientu pirms nogādāšanas tālākai ārstēšanai. Šajās mācībās mobilie medicīnas punkti tika izvietoti valsts mežu teritorijā. Sandra Pēgiļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija. Pavasaris Jēkabpilī arvien vairāk jūtams ne tikai dabā, bet arī pilsētvidē. Tuvojoties lieldienām pilsētrotā, svētku dekori gan galvenajos satiksmes rotācijas apļos, gan parkos. Lieldienas saistās gan ar senajām pavasara saulgriežu tradīcijām, gan kristīgajā pasaulē nozīmīgiem reliģiskiem notikumiem, kā arī ģimenisku kopā būšanu un paudzēs mantotu tradīciju uzturēšanu. Protams, solu kauja, tas jau ir tā svarīgākā tradīcija. Ir kāds noslēpums, lai tā ola būtu stiprāka par citām, vai kā ir tā ir? Jā, kā ir tā ir, bet jau var akmenī nokrāsot. Olu ripināšana, kaulēšanās. Pēc galvenais olēšana. Mēs no īrijas, un mums īrijā vajag dāvināt šokolādes olas visiem. Šogad Latvijā veikta arī aptauja par iedzīvotāju lieldienu paradumiem. Tajā piedalījās 800 Latvijas iedzīvotāji vecumā no 18 līdz 65 gadiem. Aptaujas dati liecina, ka 38% iedzīvotāju šogad iecerējuši krāsot lieldienu olas, taču metodes ir ļoti dažādas. Dažādi veidi, gan sīpolu mizās, gan arī pamēģinām ar dažādu veidu garšvielām. Te pēdējais populārākais arī ir šajā sarkanajā kāpostā. Man ļoti patīk tas, kas ir, piemēram, dabā, ja kaut kur tu vari kaut kādas puķītes, ziediņas, vēl kaut kas, ka tu viņu apstam riņķī un ka tu pēc tam tīn ārā un tu skaties, kas izveidojās. Karkāda tēja tāda, ko vēl mēs, ar dabiskām. Tur liek var visādus putrējumus likt, grūbas likt iekšā. Ar svētku olām saistīti arī vairāki ticējumi. Viens no tiem vēsta, ka lieldienās jāpēd pāra skaits olu, jo tad visa gada garumā pavadīs veiksme. Cik daudz olas jūs varat apēst svētku laikā? Neesmu nekad tā skaitījis, bet, tā mēģinu nepārspīlēt ar viņām, bet kaut kādas 4 līdz 5. 5 varbūt tās vairāk ne. Kādas 8 ielīdīs?
Aptauja atklāja arī to, ka šogad 8% iedzīvotāji plāno apmeklēt svētku tirdziņus, bet vēl tikpat kādu publisku svētku pasākumu. Jēkabpilī lieldienu svinības paredzētas 5. aprīlī Kena parkā. Pasākuma programmā būs muzikāli priekšnesumi, rotaļas un sportiskas aktivitātes. Tāpat notiks arī lielās dienas Raibais pavasara tirgus. Kā te Katrīna Strode, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija. Ugunsdzēsēji glābēji devās uz Jēkabpils novada Krustpils pagastu, kur 6 kvadrātmetru platībā dega kvadrcikls. Darbs notikuma vietā ilga 1 stundu. Kopumā Latvijā valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests saņēma 79 izsaukumus, 46 uz ugunsgrēku dzēšanu, tostarp 31 kūlas ugunsgrēku un 1 meža ugunsgrēku, 23 uz glābšanas darbiem, bet vēl 10 izsaukumi izrādījās maldinājumi. Aizkrauklas novada Daudzes pagastā 1981. gadā dzimis vīrietis, vadot Volvo markas automašīnu, sadūrās ar pretīm braucošu MAN markas kravas spēkratu, kuru vadīja 1994. gadā dzimis vīrietis. Ceļu satiksmes negadījumā neviens fiziski necieta, taču bojāti tika abi iesaistītie transportlīdzekļi. Par notikušo valsts policijā sākts administratīvā pārkāpuma process. Trešdien, 1. aprīlī, Latvijā kopumā reģistrēti 123 ceļu satiksmes negadījumi, kuros cieta 10 cilvēki. ASV pilsētā Detroitā norisinājās pasaules tūres posms galda hokejā. Sacensībās piedalījās 37 dalībnieki no 4 valstīm – ASV, Kanādas, Čehijas un Latvijas. To vidū bija arī jēkabpilieši Andrejs Kuzņicovs un Kristaps Zarinieks. Abi galda hokejisti vieglā manierē tika līdz pusfinālam. Kristaps savam pretiniekam izslēgšanas cīņas sērijā līdz 4 uzvarām piekāpās ar 0-4, savukārt Andrejs savu oponentu uzvarēja ar 4-0 un iekļuva finālā. Finālā Andrejam uzvarēta sērija ar 4-0 un uzvara visā turnīrā, savukārt Kristapam 4. vieta. Nākamās sacensības pasaules tūres kalendārā plānotas Čehijas galvaspilsētā Prāgā. Līvānu novada pašvaldība noslēgusi līgumu par novada grāns ceļu uzturēšanas darbu veikšanu. 31. martā ceļu planēšanas darbi tika uzsākti Sutru, Rudzātu un Jersikas pagastā, bet 1. aprīlī Turku pagastā. Līdz lieldienām tos plānot sākt arī Rožupes pagastā. Pārceltuve pār Daugavu maršrutā Dignāja Līvāni no 2. aprīļa atkal ir atsākusi darbību. Tā kursē katru dienu no 7 līdz 21. Pārceltuve darbojas kopš 1992. gada. Tās kravnesība ir 30 tonnas un vienā reisā tā spēja pārcelt līdz 5 vieglajām automašīnām. Izmantojot prāmi, iespējams ietaupīt gan laiku, gan līdzekļus, jo braucot apkārt mērojami aptuveni 60 km. Savukārt ar pārceltuvi otrā krastā var nokļūt 5 minūtēs. Lieldienu brīvdienās laikapstākļus Latvijā varētu ietekmēt 2 cikloni, tādēļ pa laikam iespējams brāzmains vējš un nokrišņi. Cikloni atnesīs lietu, vietām slapju sniegu, kā arī vēja brāzmas līdz 14 metriem sekundē. Gaisa temperatūra nepārsniegs +4–+9 grādus. Atbilstoši pašreizējām prognozēm, nākamā nedēļa Latvijā gaidāma pavēsa. Gaisa temperatūra naktīs bieži noslīdēs zem nulles. 4. aprīlī 10:00 Aknīstes vidusskolas sporta zālē norisināsies tradicionālās volejbola sacensības Vanaģeļa kauss. Pieteikšanās līdz 2. aprīlim. Sīkāka informācija Jēkabpils sporta centra mājaslapā. 5. aprīlī no 10:00 Jēkabpilī Kena parkā ik viens aicināts uz lieldienu saimes sadanci. Būs Raibais pavasara tirgus, no 11:00 uzstāsies amatiermākslas kolektīvi, notiks arī rotaļas, olu krāsošana un citas norises. Varēs izmēģināt spēkus Jēkabpils sporta centra aktivitātēs. 5. aprīlī 11:00 Viesītē muzeja Sēlija parkā būs krāšņas lieldienu svinības. Programmā būs lieldienu dziesmas, rotaļas un tradīcijas kopā ar sēļu dziedātājiem, jautras un tradicionālas lieldienu aktivitātes un veiklības spēles. Līdzi aicinām ņemt krāsotas olas.
5. aprīlī 2012. pie Līvānu novada kultūras centra norisināsies lieldienu pasākums. Programmā būs lieldienu tradīcijas kopā ar folkloras kopu Ceirulīts un deju kolektīvu Straume, lielformāta spēles, sejiņu apgleznošana un citas aktivitātes. Tāpat skanēs pavasarīgas dziesmas un būs iespēja nobildēties ar lieldienu zaķi. 5. aprīlī 2015. Aknīstes estrādē norisināsies lieldienu pasākums. Būs rotaļas, radošās darbnīcas, olu ripināšana un citas aktivitātes. Sliktu laikapstākļu gadījumā pasākums notiks Aknīstes bērnu un jauniešu centra zālē. 5. aprīlī 2015. Biržu tautas namā norisināsies Dambretes turnīrs. Dalībnieku reģistrācija būs no 14:40. 5. un 6. aprīlī Jēkabpils novada pagastos notiks lieldienām veltīti pasākumi. Aktivitāšu klāsts būs plašs, ar olām saistīti uzdevumi, šūpošanās, rotaļas, dziesmas un sacensības. Jēkabpils novada lieldienu pasākumu afišas skatiet portālā Jēkabpils laiks. 6. aprīlī 2010. pie Jēkabpils sporta halles būs starts lieldienu velobraucienam, kas vedīs uz Taborkalna skatu torni un pēc tam uz Klētnieku velotrasi, kur būs cienests un arī kaulēšanās ar olām. 6. aprīlī 2010. Salas vidusskolas sporta zālē notiks florbola turnīrs 5x5. Sīkāka informācija Jēkabpils sporta centra mājaslapā. 6. aprīlī 2012. Gārsenes tautas namā notiks tradicionālais Gārsenes vienspēļu novusa turnīrs. Sīkāka informācija Jēkabpils sporta centra mājaslapā. Aprīlī 2019. apmeklē koncertu uzvedumu Kasparam Markševicam 40 Krustpils kultūras centrā. Kaspars atklāja, ka koncerts būs dziļi personisks un lolots kā viens vienīgs, neatkārtojams pasākums. Tajā skanēs tikai melodiskākās, viņam mīļākās un nozīmīgākās dziesmas. Kopā ar Kasparu Markševicu uz skatuves muzicēs viņa draugi. 17. aprīlī 2018. skaties bērnu izrādi Pazudušās picas lieta. Kaķis Garfields dzīvo bezrūpīgu dzīvi, ēd, gulšņā un jokojas, līdz kādu dienu viltīga gartnadze viņam nozog lielāko pasaules dārgumu – picu. Un tā nav pirmā reize. Šoreiz Garfields nekavējoties sauc palīgā pilsētas acīgāko detektīvi Didī, lai lieta tiktu atrisināta. Vai detektīve un Garfields atradīs pierādījumus un garnadze tiks atmaskota, uzzini Krustpils kultūras centrā. Saka, nauda neaug kokos. Ar mums patu augan. Ja tu esi meža īpašnieks, lauksaimnieks vai zemnieku saimniecība, nepārdod zemi, bet liec to lietā. Mēs tev piešķirsim kredītlīniju. Piedāvājam izdevīgu fiksēto procentu likmi tikai 0,99% mēnesī. Labi, bet kam man to kredītlīniju? Piemēram, ja vajag finansēt meža apsaimniekošanu, ja nepieciešams finansējums apgrozāmajiem līdzekļiem vai lai sabalansētu naudas plūsmu. Kā tad to kredītlīniju dabūt? Vienkārši. Sākumā pata novērtēs tavus zemes īpašumu bez maksas un aprēķinās kredītlimita summu. Minimālā summa par hektāru – 800 eiro. Tad palīdzēsim uzlikt hipotēku un sakārtot visus dokumentus. Turklāt varam to izdarīt arī attālināti. Un pēc tam dodam tev aizdevumu. Lai nomaksātu visus maksājumus, ieies Pata Finance LV, kur redzēs atmaksājumās summas un dienas. Te varēs dzēst kredītsaistības, kad gribēsi, atmaksājot atlikušo summu naudā vai koku materiālos, ko iegūsi no sava zemes īpašuma. Ja tev ir mežs, lauksaimniecības zeme vai izcirtums, nepārdod, liec to lietā. Mēs palīdzēsim. Pata Finance.